Lai atskatītos uz aizvadīto sezonu, Madonas novada turisma pakalpojumu sniedzēji jau tradicionāli tiekas kopīgos klubiņa pasākumos, ko paši dēvē par sava veida informācijas apmaiņas platformu. Mēs jau tiekamies gandrīz 10 gadus, un katreiz mēs izbraucam, tiekamies citā vietā, citā kādā turisma objektā, un lai cik dīvaini nebūtu, mums tās vietas vēl nav izbeigušās, bet viņas varētu teikt tā, kad nāk klāt, un rinda pat ir divus gadus uz priekšu. Kopīgās tikšanās sniedz nevien iespēju iepazīt novada turisma objektus, uzzināt jaunumus un tendences turisma jomā, bet nedaudz arī paskatīties ar skatu no malas uz sevi. Mūsu turisma pakalpojumi darbojas lielas konkurences apstākļos. Ne tikai tādā visas Latvijas mērogā konkurē savā starpā un starp novados, bet jau pat savā novadā konkurē. Jo mums katru gadu nāk ar vien klāt jaunas saimniecības, kas atver durvis, atver savas sētas, paši saimnieki kaut ko interesantu dara, un viņi ir ar mieru arī uzņemt turistus. Šeit lielisks piemērs ir Vestienas pagasta saimniecība Jāņkalni, kas no jau otro gadu priecēja ar košiem un pārdomātiem melleņu svētdienas svētkiem. Bērzonas pagasta sveķi, kur organizētā Baltā truša nakts kā romantisks piedzīvojums paliks daudzu turistu vasaras neparastāko pasākumu sarakstā. Arī Ļaudonas pagasta Bielis, kur eksotisko gliemežu un amizanto murkšķu slava, nu jau pārskanējusi novada robežas. Šādu piemēru lauku turismā ir daudz, taču kā uzsver Sanita, arī novada centrā ir vietas, ar kurām lepoties. Pēdējā laikā Madonas pilsēta ir piedzīvojusi renesansi turisma jomā, un tas tieši pateicoties tādiem jauniem, interesantiem, nelieliem ģimeņu uzņēmumiem, kas savas mazās mājaražošanas saimniecības ir atvērušas durvis, turistu uzņemšanai. Divas no tām apciemoja arī turisma klubiņa dalībnieki. Kā pirmo sijā Madonas karameles ražotni, baudot iespēju iejusties saldo našķu darināšanas procesā. Redzot pieaugušo ieinteresētību un azartu, nav brīnums, ka šī ir tapusi par sezonas iecienītāko bērnu un skolēnu apmeklējuma vietu. Pavasar tomēr vairāk pie mums brauc ģimenes ar bērniem, darboties visi savā bariņā, un tad jau, kad jau sākas septembris un skolēnu laiks, un tad jau brauc visas klasītes un visi taisa un darbojās. Karameļu darbnīca, kas apmeklētājiem durvis vēra šī gada pavasarī, tapusi vien vairāku lietu sakritības rezultātā. Kā uzsver saimnieki, tas bijis kas jauns, neapgūts un interesi radošs, taču iesākums bijis gana grūts un sūrs. Bija ļoti daudz darba, bet nu jau esam paplašinājušies, nu jau kolektīvs ir daudz lielāks, nu jau ir vieglāk un savādāk tas viss veidojas. Lai arī pieprasījums pēc ekskursijām un gatavās produkcijas nepārtraukti pieaug, Madonas karameles joprojām eksperimentē un meklē iespējas ar vien no jauna pārsteigt savus pircējus. Vēl daudzi produkti mēģināti, teiksim, eksperimentēt. Nu, šobrīd viņu vēl nav, nu, bet ceram, ka pavisam drīz arī viņi nāks atklātībā. Arī mājas vīna ražotni doma pietura, kas turisma klubiņa viesošanās laikā svinēja savu dzimšanas dienu, ģenerē arvien jaunas idejas un līdzīgi kā karameļu ražotāji, aizvadīto sezonu raksturo kā veiksmīgu un turistiem bagātu. Ja pirmos gadus, kad mēs strādājam, nu jau 4 gadi, ļoti daudz bija arī turisma kompānijas, tad tagad man liekas, ka dominē darba kolektīvi un daudz ir ģimenes, daudz tādas, nu, draugu kompānijas, ja tā varētu teikt, un daudz ir jauno cilvēku, par ko prieks. Kā novērojusi Astra, viesi īpaši novērtē iespēju vaigu vaigā tikties ar domu pieturas pašu dvēselīti, 98. Dzīves gadā iegājušo Astras tēti, ko visi mīļi dēvē par papu. Tieši paps, vadoties pēc Sensenas receptes, jau pagājušā gadsimta 60. Gados uzsācis vīna raudzēšanu un nu šo prasmi nodevis nākamajām paaudzēm. Lai arī iesākumā vīns darināts vien pašu vajadzībām, neraugoties uz sīvo konkurenci, nu durvis vērtas arī turistiem. Vīna ražotāji ļoti daudz piedāvā degustācijas, bet es noteikti varu teikt, katram ir kaut kas savādāk. Un gastronomiskais turismas vienmēr būs cieņā, nu tā laikam ir. Tā kā atkal jādomā, ko uzlabot savā darbā, ko piedāvāt jaunu. Jau šo sezonu pašiem pat neviļus radusies jauna niša, kāzinieku uzņemšana, kas ienesusi citādākas vēsmas un noskaņas jau tā romantiskajos vīna degustācijas pasākumos. Kā uzsver Astra, ik tikšanās ir emocionāli bagāta un svarīgākais, lai katrs sajustos te gaidīts. Sezonu noslēdzot ir mazliet ir pagurums, nenoliedzami, bet daudz lielāks ir gandarījums, nenoliedzami. Jā. Pozitīvas emocijas, pozitīvas tikšanās, es vienmēr teikšu, ka turisti ir ļoti pozitīvi cilvēki,
Un, ja tu viņam dod kaut kādu enerģiju pretī, tu saņem dubultā. Un pēc šīs sezonas es to noteikti varu teikt. Lai arī kopsavilkumā statistika par aizvadīto sezonu vēl nav apkopota, daloties iespaidos, ik viens no klubiņa dalībniekiem apliecināja, ka neraugoties uz turismam brīžiem tik nelabvēlīgajiem laikapstākļiem, tā bijusi veiksmīga.